Re, viss ēters ir te! Un tagad gan par solīto, ļoti skanīgo un muzikālo notikumu mums gatava ziņot mūsu kolēģi Ilze. Labrīt! Sveika! Labrīt, kolēģi! Jā, sestdien Ropežos norisināsies R&B Blues festivāls. Un līdz ar to šodien pie mums no rīta šeit rīta parunāmā ir ieradušies četri šarmanti kungi, kuri tad arī pastāstīs vairāk, jo viens no tiem ir arī šī festivāla organizators. Lūdzu, pastāstiet, kas jūs esat un kāda būs jūsu dalība šajā festivālā? Labrīt, skatītāji! Prieks būt šeit. Mēs esam apvienība. Apvienība grupa Latvijas Blues Band. Mēs arī esam arī organizatori brīnišķīgam festivālam, kurš notiek jau 6. Gadu. Lielās Jūglas krastā, Ropežos vēsturiskajā parkā ar nosaukumu R&B Blues festivāls. 6. Reize, bet ar ko šis gads būs atšķirīgs un ar kādām sajūtām to sagaidāt jūs? Tie ir svētki, jo... Svētki pirmkārt arī grupai Latvijas Blues Band, jo, nu, principā kaut kad, jāsaka tā, īsti mēs to datumu neesam nosprauduši, bet ir jūnijs, ir tas mēnesis, kad ir Latvijas Blues Band svin savu tā kā, jubileju, un šogad mums tie ir 22 gadi kopš pastāvēšanas, un līdz ar to arī kopā ar R&B Blues festivālu mēs tā kā, svinam un iesākam šo te kārtējo gadu, savas daidradas gadu, un vēl arī šogad... Man liels prieks, kad festivālā ir beidzot atkal ir izdevies ir uzaicināt un, kas saka, ir piekritis ar savu dalību Mr. Big Daddy Wilson, ja, kur, nu, tas ir viens no Eiropas un pasaules pieprasītākajiem māksliniekiem kopā ar Itāļu sastāvu. Nu, uz viņu 2-3 gadu vismaz rindā jāstāv ir, jā, tā, lai viņi dabūtu šeit uz Latviju. Wow, nu tad jau noteikti ir jādodās, bet varbūt vēl nedaudz varat ieskicēt festivāla programmu, vai būs tikai šie te ārzemju viesi vai arī vēl kāds no Latvijas. Tātad sākam no 16:00. Un jau pūkstens tā cilvēki ir aicināti nākt un ņemiet līdzi savus sēdamrīkus, ja, jo tad brīva atmosfēra, protams, būs arī kur piesaist, bet kā nu kuram lapatīkās tuvāk tālāk no skatuves, ja, tā kā to droši savus, kā jau minēja, ja, savus sēžamrīkus un makšķerēšanas krēslus, gluži lielajā juglā makšķerēt nevarēs, ja, jo tur dziļums līdz potītei aptuveni, ja, bet varēs nomakšķerēt kāds garšīgs ēdiens, kāds garšīgs dzēriens arī, ja, uz vietas un baudīt šo te blūza atmosfēru. Pūkstens 5:00 mums būs kā lai saka, tāda kārtīga rockabilly blues ar Mr. Billy B and His Sonic Rockets, kur būs sastāvā Gins Žilinskis, Edvards Glotovs, Vilnis, ja, un savukārt, ka nākošie mums nāk Zero Tones un Atis Viedris, tad, protams, Latvijas Blues Band ar savu jubilēs lielo sastāvu ar pūtējiem. Šodien mēs esam tā bišķi mazāk, bet mēs tur būsim 8 cilvēku skatos. Nu, un, protams, vakara nagla, Mr. Big Daddy Wilson ASV un ar savu itāļu pavadošo sastāvu. Aptuveni tā kaut kā. Nu, protams, laba atmosfēra un jūs jau noteikti zināt, ka sestdien būs perfekts laiks, tā kā tiekamies sestdien. Pareizi, jā, un es noteikti domāju, ka tagad gan mēs dosim vārdu, lai jūs varat nedaudz iepriecināt arī klausītājus. Obligāti. Jā. Come to me, baby, come to me, see you deep. When I come to me, baby, come to me, see you deep. I don't need no credit, just let me love you till I die. When I special delivery, you return so many lines. When I special delivery, return so many lines. Just let me love you, baby, till the end of my time. Some folks like argue every time they had some drinks. I don't have to the one in the lovers on the leg. Lord, come to me, baby. Put my money on my honey. Cash on delivery, yeah. Thank you.
talk to some folks like I get every time they have some friends. I don't know who the one that lovers on the bed. Oh, come to me, baby. My money or my honey. Cash on delivery. Come on, everybody. But I'll come to me, baby. Come to me, baby. When I come to me, baby, come to me, baby. When I come to me, baby, catch some delivery, yeah.